Nav pazaklausi, brīvība sīla vostok nader, ja ir nozas augs vīnība sīla. Mums pagaidām vēl kādu nedēļu, a ka vīnība sīla ar nebūs to. Tavs atļovi? Cikam dzēs laulotis neļaus. Tev man jāapsūla, ka uz manu ziseļu vairs acis nemetīsi. Viņa ir brūtāns prāva. Man ir glītas kājas. Šmokas. Izveda mūsu sarkstā. Ko tie paiemi jau vaļā nelaidīs? Vēl kādu šautiņu man īdena! Būs karš, briesmīgs karš. Zeme daugā vien. Reti jau jābūt kazarmās. Reti? Zeme nese šilpenīti, Daugav mūnu dvieselēt. Thank you.